Sveicināti! Mani sauc Juris Miņins un teikšu, kā ir. Pēdējā laikā esmu novērojis, ka Latvijā ir palicis populārs tāds formāts kā sporta blogi, sporta podcasti, kad cilvēki dalās video formātā ar savām domām par tiem vai cien sporta notikumiem. Tad es arī izdomāju, ka uz tā kopēja haipa viļņa varētu arī padalīties savās domās par tiem vai citiem sporta notikumiem. Šādas tādas domas man jau arī ir. Un tāpēc tā kā pagaidām testa režīmā parunāsim par sportu. Jā, uzreiz saku filmēts ar kartupeli, skaņa ierakstīta arī ar to pašu kartupeli. Tāpēc, ja nu kādam ir pretenzijas, teiksim tā, mēs to visu zinām, saprotam un vēl arī pirms jums to esam identificējuši. Ja šis projekts aizies kaut kā labāk, protams, tad mēs domāsim arī par skaņu, gaismām un video un visu pārējo. Pagaidām kaut kā tā, testa režīms un bez lielām pretendijām. Par ko runāsim? Beisbols. Kāpēc beisbols? Nu, protams, tur, kur ir Juris Miņins. Tur ir ekskluzīvāki. Neierastāki. Sporta veidi, tāpēc arī beisbols, tas ir viens otrs. 28. marts, tik agri kā vēl nekad. Šodien startē Major League Baseball čempionāts. Faktiski gan viņš sākās pagājušajā nedēļā divām spēlēm Tokijā, kur arī par karietas beigām paziņoja Ichiro Suzuki, kas ir viens no visu laiku labākajiem starptautiskajiem beisbolistiem. Bet nu šodien tas saukties Opening Day, atklāšanās diena, kad visas komandas arī savos jau mājas stadionos aizveda pirmos mačus. Tieši par to arī parunāšu. Tā kā beisbols pie mums ir tāds, nu, netik populārs sporta veids, pāris vārdi arī par to, kāpēc beisbols un beigās kāpēc Latvijas kaut kādiem sporta entuziastiem būtu jārunā, jāinteresēs un tā tālāk par beisbolu. Sāksim ar to, ka šī sezona ir ar zināmu zemtekstu. Kas tas ir par zemtekstu? Tā nu ir sanācis, ka tieši pirms 150 gadiem ir dibināts Cincinnati Red beisbola klubs. Jūs varat arī loģiski paprastīt, nu dibināt un. Viss ļoti vienkārši. Cincinnati komanda pirms 150 gadiem, kā pirmā visā pasaulē, beisbolistiem sāka maksāt naudu. Visiem komandas beisbolistiem. Iepriekš bija pusprofesionālās komandas Cincinnati Reds, kļuva par pirmo profesionālo beisbola komandu. Kas attiecīgi arī bija kā sākums profesionālismam beisbolā. Un, protams, pēc tam arī attīstījās MLB. Un var attiecīgi arī teikt, ka Cincinnati komanda ir līdzvainīga, līdzatbildīga tajā naudas tērēšanas ārprātā, kas pašlaik notiek beisbolā. Par to arī mēs mazliet vēlāk arī parunāsim. Nu jā. Ja mēs runājam par tālākajiem kaut kādiem notikumiem un vispār to, kāpēc beisbols, kāpēc nosacīt Jānim Pēterim vai Andrim Latvijā būtu jāinteresēs par beisbolu. Nu, faktiski nebūtu jāinteresēs, jo pašlaik mēs jau sen nedzīvojam tajā laikā, kad bija tikai divi vai trīs televīzijas kanāli un kad bija vara no augšas, kas pasaka, par ko īstam pilsonim būtu jāinteresēs. Nav, droši, neskatieties. Bet ja nu tomēr kādam tas interesē, tad jā, tad ir pāris tādi fakti, kas varbūt interesēs jūs vēl vairāk. Bet, nu pirms tam, gribētu parunāt pie vienu citu jautājumu. Vispār, kāpēc es šeit runāju par beisbolu? Priekš kam? Un kāpēc beigās es te tā, vot es un beisbols un iespējams tie, kas kaut kāds mani rakstus ir lasījuši, līdz galam varbūt nav sapratuši to motivāciju par beisbolu. Kā es ar beisbolu iespazinos? Atšķībā no amerikāņu futbola. Es tā nevaru pateikt, kad es sapratu, kas ir beisbols, kurā momentā mani tas uzrunāja. Ar amerikāņu futbolu viss bija skaidrs, es pat atceros konkrēto dienu, apstākļus un tā tālāk. Kas pirmo reizi uzzināja, kas ir amerikāņu futbols? Beisbols,
Viņš bija kaut kur blakus no kaut kādiem 4-5 gadiem, bet tā būtu vienas idejas par to, ka jā, tas ir beisbols, nebija. Bija filmas, kā jau visiem 90. Gadu bērniem, kaut kādas amerikāņu filmas, kur kaut kādas beisbola epizodes, nu un tā tālāk. Domāju, tā iepazīšanās ar sporta veidu kā tādu daudziem bija ļoti līdzīga. Te pašā laikā bija arī panorāmā kaut kādas sižeti, bija kaut kādi drukātajā presē rakstiņi. Man tas kaut kā aizķēra. Paralēli tam, pagalmā, mēs arī mēģinājām spēlēt beisbolu. Nu kāds jau tas beisbols bija kaut kas drīzāk starp beisbolu un seno spēlu laptu. Varbūt kāds arī tādu atceras. Nu, katrā gadījumā bumbiņa bija, nūjas bija, bumbiņa tika mest, un tad mēģināts arī atcest un skriet un tā tālāk. Tad nu tā. Tā mēs arī to savu laiku pavadījām. Un tā viss attiecīgi beisbols, jā, kad kaut kāds informācija bija, protams, iepazinos ar to informāciju, bet tad atnāca internetā 2000. Gadu sākumā. Nu, un tad jau tā iepazīšanās kļuva pamatīgāka, tad jau arī sākās datorspēles, un tieši caur datorspēlēm es arī pilnībā iepazinos ar sporta veidu, ar noteikumiem, ar notikumiem, arī spēlētājiem un tā tālāk. Beigās pirmā gan datorspēle vēl bija uz tām parastajām NES konsolēm, tas ar tiem oranžējiem, dzeltnējiem kātridžiem, bet nu, tas bija šī cits variants ir. Datorspēles, tas jau tuvāk realitātei, tāpēc arī tādā formātā. Jāskatīsim arī, ka ar amerikāņu futbola noteikumiem, spēlētājiem un vispār jau iepazināties ar datorspēlēm, tas ir ļoti labs veids, kā varētu iepazīties ar jauniem sporta veidiem. Lūk, nu lūk, un tad tas kaut kā aizgāja, un faktiski jau gadus 15 es par beisbolu interesējos, nu, teiksim tā, pastiprināti. Nu, ko nozīmē pastiprināti, varbūt nav tā, ka tu rītu ceļos un trīcošu sirdsniņu un skatos rezultātus, tā nav, bet, nu, interesējos, kas ir noticis, kas plānojas notikt un tā tālāk. Te pašā laikā arī gadus 15 man jau ir favorīta komanda, kas varbūt gluži nav tā kā profesionāli, bet es te par profesionāli arī nesaucu. Tā ir St. Louis Cardinals. Nu, kaut kā tā sanāca sāk spēlēt. Un, nu, tā bija tā komanda, kas man uzrunāja. Nezinu, kā bija tie motīvi sākumā. Tādīs, nu, man varbūt tā vienkārši bija apstākļu sakritība un varēja būt pilnīgi jebkurats te komanda. Nu, lūk. Tā es iepazinos arī ar beisbolu. Nu, tagad arī, kā jau izīmēju, par jautājumiem, kāpēc kādam Jānim Pēterim vai Andrim būtu jāinteresēs par beisbolu. Pieredz arī kaut kādus mītus mēģināsim atspēkot. Kaut gan mēs neko nemēģināsim atspēkot, ja kāds grib ticēt tiem mītiem droši, mēs tikai paspiedīsim roku. Tātad, pirmais mīts par beisbolu, ko es esmu dzirdējis, nu ļoti bieži, es domāju vēl arī ļoti bieži dzirdāšu, tas ir priekš kā mums tas amerikāņu, stulbu amerikāņu vai resno amerikāņu sporta veids ir vajadzīgs, ka mums ir savi sporta veidi. Ko es to varu pateikt? Nu, beisbols, jā, tas ir amerikāņu sporta veids, te pašā laikā basketbols, volejbols un pat tas pats hokejs arī ir izdomāti Amerikā. Labi, ja par to hokeju var runāt, par tiem indiāņiem un tā tālāk, un seniem laikiem, bet nu tomēr, tad volejbols un basketbols tie ir absolūti amerikāņu sporta veidi, un kaut kā, nu, daudziem tas tomēr nav kaut kā šķērslis sporta veidi iepazīšanā. Izējot no šī paša, daudziem liekas, ka, nu, beisbolu spēlē tikai Amerikā, varbūt Kanādā, un tā tālāk. Faktiski ir tā, ka beisbols tas tiešām pasaules sporta veids, ko spēlē Ziemeļamerika, Centrālamerika, mazliet Dienvidamerikā, Āzijā, Austrālijā, nu, un arī Eiropā ir šādas tādas izlases, ka tiešām ir labā līmenī. Nīderlandē, Vācija, Itālija, Nīderlanda vispār ir ar ļoti daudziem labiem
MLB spēlētājiem, nu, protams, tas ir atkal tas stāsts par kolonijām un visu pārējo, bet nu tomēr. Un beigās iepriekšējā pasaules beisbola klasikā, kas ir tā, nu, tāds, nu, analogs futbola pasaules kausam, izšāva arī Izraela. Nu, tas ir stāsts gandrīzāk par tiem naturalizētajiem, pat nenaturalizētajiem, bet spēlētājiem ar saknēm. Bet, nu, viņi šo momentu izmantoja, un viņi ļoti labi arī nospēlē ar daudziem tādiem pārsteidzošiem arī rezultātiem. Nu, lūk, tādā, nu, tas ir globāls sporta veids. Tāpat var pieminēt to, ka Startautiskā beisbola un softbola federācija ir apmēram divas reizes vairāk biedru nekā tai pašā IHF, ledus hokeja federācija, un protams, var jau stāstīt, ka, nu, tur jau ne visās valstīs tā spēlē to beisbolu un tā tā. Bet arī hokeja ne visās valstīs spēlē. Nosacīt, ja kaut kāda Azerbaidžāna ir IHF, tas nenozīmē, ka tur jau ir kosmiska līmeņa hokejas. Protams, ka nav. Nu, lūk, un attiecība beisbolā biedru jau vairāk. Tas attiecība īstenā ir ļoti vienkārši stāsts par to, kas kurā reģionā ir populārāks. Mums, nu, mums tas ir hokejs. Tāpēc mēs arī uzskatām, ka hokejs tas ir, kā saka, mūsu, viss. Pie mums, jā, kaut kur citur pasaulē, nu, īstenībā, ja mēs tā ņemam, ja mēs pasakam hokejs, lielākā daļā pasaules nemaz par ledu neiedomāsies, tad būs lauka hokejs, olimpiskais sporta veids arī, starp citu, un tādā veidā. Tāpēc, nu, kaut kā tā. Un vēl kas ir interesanti, ka MLB, nezinu gan par šo konkrēto sezonu, jo vēl tos sastāvus vajag precizēt, jo viņi tagad šajā brīdī tiek precizēti pirms regulārās sezonas, bet situācija ir tāda, ka MLB ir vislielākais ārzemnieku īpatsvars. Tas nozīmē ārpus ASV dzimušo un citas valstis pārstāvošo. Kādam var tas likties kaut kāds kosmoss, kā tā, amerikāņu sportēt, bet nu tā tas arī ir. Ārzemnieki tur spēlē visvairāk, protams, tās ir Karību valstis, kā saka, tur pat vien ir tie paši meksikāņi, venecuālieši, dominikānieši, panamieši un tā tālāk, kanādieši arī, bet nu, jā, ārzemnieki tur ir vairāk nekā kaut kādā nosacīti globālajā basketbolā un NBA, un kur nu vēl arī hokejā. Nu, attiecīgi amerikāņu futbolu neņemam, jo, nu, jā, tas augstā līmenī tiek spēlēts tikai Ziemeļamerikā, tā tiešām augstā līmenī, tāpēc, nu, tur tie ārzemnieki ir mazāk zināmi. Pat nevis tā, vienkārši viņi ir mazāk. Un, ja mēs to starptautisko tēmu bišķi paturpinam, beigās jau trešo gadu MLB tūmā, gan sastāvā, gan varbūt bišķi. Samākais līgas jau spēlē Lietuvietis. Dovits Neverauskas, un tas nav tas lietuvietis, kurš kaut kā Amerikā dzimis un tā tur atcerējas par savām lietuviešu saknēm un tā. Viņš Lietuvā sāk spēlēt, attīstījās pietiekoši labā līmenī, nu un beigās noslēdza līgumu ar Pittsburghas Pirates komandu, un attiecīgi arī pacīnījās zemākajās līgās, un jau kaut kādu laiku spēlē arī MLB. Protams, tas ir stāsts par tādu izņēmuma gadījumu, tas ir stāsts īstenībā par paša spēlētāja spītību, cīņas par neatlaidību, mērtiecību. Un vēl vairāk šajā gadījumā tas ir stāsts par Davida Neverauska tēvu, kurš ir bija viens no pirmajiem padomju savienībā, kurš izdomāja kultivēt šo sporta veidu, kad viņš iekļuva olimpiskajā programmā. Un jā, viņš savu dēlu ir zaudzinājis līdz MLB līmenim. Varbūt, protams, viņš nav pirmā līmeņa zvaigzne, viņš ir tikai rotācijas metējs, kurš iet uz maiņu, bet priekš, teiksim, tā Baltijas, tas ir, un īstenībā visas bijušās padomju savienības, tas ir nenormālākais sasniegums. Un tur, kā saka, nav divu domu. Nulu. Jā, par olimpiādi. Tas ir otrs fakts, kāpēc būtu tā kā varbūt jāpārskata savas kaut kādas prioritātes, jo beisbols olimpiskais sporta veids. Divus ciklus tā nebija, jo, nu, attiecīgi tās ir varbūt politiskās kaut kādas spēlītes, olimpiskās komitejas vēlēšanās, lai beisbols
nonāk vienā līmenī ar basketbolu, iespējams, arī to pašu hokeju vēl labākajā stāvoklī, kad bija NBA, NHL spēlētāji. Protams, viņi gribēja arī MLB spēlētājs. Viņi tā kā īsti, neteiksim, ka viņi nebija, bet Amerikā ar to tiem sastāviem tā baigi neiespringa, ja aizsūtīja kaut kādus dažos tādus vidēja līmeņiem MLB spēlētājs, tad tur kaut kādus sāktos prospektus no zemākajām līgām. Pārējās valstis, nu jā, viņas tur sūtīja arī savus Japāna, arī savus līderus sūtīja. Bet, teiksim, tā gribēja labāku sastāvu. Nu, un līdz ar to papildus vēl nāca arī softballs, tas ir sieviešu variācija par beisbola spēli. Tur gan bija Amerikai liels pārsvars un ASV. Un, protams, tāpēc arī viņu tā kā uz laiku izslēda. Pašlaik, 2020. Gadā, Tokijā, beisbols būs. Protams, tas atkal stāsts par to, ka Japānā beisbols ir nacionālais sporta veids īstenībā, ka arī cik tas dīvaini neliktos beisbols, tur ir ļoti mīlēts, zināms un populārs un faktiski ārpus MLB. Tieši Japānā arī ir pats labākais čempionāts NPB, Nippon Professional Baseball, laikam tā tas sācis. Un arī no tās tā čempionāti ļoti bieži atbrauc uz MLB un rāda ļoti labu sniegumu. Protams, atkal nu, par sniegumu tas cits tās, bet nu, jā. Nu, tāda olimpiāda, vēl viens faktors. Kāpēc tad būtu jāskatās? Nu, tāpēc, ka, lai saprastu, kas notiek olimpiādē, lai vienkārši izprastu beisbola spēli, nu, vienkārši, nu, tas ir interesanti, lai atnākot, pienākot olimpiādas laikam, nebūtu jautājumi, kas tas ir par sporta veidu, ko man darīt un tā tālāk. Nu jā, iepazīties. Iespējams, kaut kāds labākos spēlētājs arī uzzināt un noteikumus un tā tālāk. Nu, tādēļ, kas vēl? Nu jā. Vēl, kas ir interesanti un kas kādu varētu interesēt, ir tas, ka beisbols pēc būtības ir pilnīgi uz citiem principiem balstīts sporta veids. Pilnīgi. Šeit nav vārtu. Punkti tiek gūti nevis pēc kaut kāda iemesta groza vai piezemējuma vai kaut kā sādāk, bet pēc tā, ka cilvēks apskrien apkārt spēles laukumam. Netipiski. Protams, daudziem tas liekas nesaprotami. Un īstenībā jāsaka tas, ka beisbols tas ir vairāk uz prasmēm balstīts. Sporta veids nekā uz kaut kādām fiziskām kvalitātēm, teiksim, kā kaut kā futbolā, kurš ātrāk noskries, hokejā tas pats vai kurš sataisīs stiprāku spēku paņēmienu, augstāk uzliks. Protams, tad tam visam ir jābūt. Ir jābūt pietiekuši atlētiskam spēlētājiem un tā tālāk. Un pašlaik uz to arī iet un tādi spēlētie, ka, teiksim, Bartolo Colons, David Ortiz, vai Pablo Sandovals vai Prince Fielders. Nu, tas tādi, nu, svara kategorijā, kā saka, super smags arī. Tādi jau ir diezgan maz. Bet te pašā laikā, nu, visu nosaka prasmes. Un prasmes, it kā jau liekas, nu, kas tad tur ir? Nu, paņem to bumbiņu, aizmet un attieksim no otras puses, paņem atsiet un tad bicu no visu spēka. Problēma ir tā, ka bumbiņa lido ar ātrumu, kas ir 100 jūdzēm stundā, tas ir 160 km stundā. Nu, 150-160 gluži katrs metiens, jā, nav pārtajām tā 100 jūdzēm, nu tā. Un faktiski, lai noreģētu uz metienu, ir dažas sekundes desmitdeļas. Un jāizdomā, vai mēs to metienu atsitām, vai mēs neatsitām. Tas ir pirmkārt jāizdomā, un otrs, tad jāmēģina arī tīri fiziski atsist to metienu, jo bumbiņas jau arī lido dažādi, gan no augšas, gan no apakšas, gan griestās, gan tur to veidu ir ļoti daudz, un tā tālāk. Tāpēc, nu jā, it kā liekas vienkārši, bet nemaz tik vienkārši nav. Var starp citu arī pamēģināt, tā kā esmu mēģinājis. Ir sanācis, bet, nu, protams, tie metieni nebija ne tuvu, ne tik ātri, un protams, nu jā. Katrā gadījumā viegli tas nav. Sevišķie attiecīgi spēles epizodēs un tā tālāk, nevis tā kā aiziet uz stadionu padautīt bumbiņu. Nu, jā. Patek Saļona, ko no dienas sagaidīt? Jāsāk ar to, kas notika ziemā. Ziemā notika baigie notikumi, kā saka. Bija domas un spekulācijas par līgumiem. Tātad bija mums Manny Machado no Los Angeles Dodgers. Bija Bryce Harper no Washingtonas Nationals. Un, attiecīgi, šie divi spēlētāji viņiem prognozēja
iespējamību, ka viņi noslēgs līgumus, kas varētu būt pirmkārt lielākie visā MLB, un Harpera gadījumā arī pieļāva, ka tas varētu būt vispār visu laiku lielākais līgums sportā, un iespējams pat pārsniegt 400 miljonus kopējā summā, kas vēl nekad līdz šim nebija bijis. Jāsaka tā, jaunas komandas abi censoņi atrada. Manīs Mančado spēlē San Diego Padres, Bryce Harper Philadelphia Phillies, izdomāja pēc ilgām pārunām, un tur bija atlieša ziepju opera, kā saka, abos gadījumos. Bet pie 14 miljoniem netika neviens ne otrs. Bryce Harper kļuva par apmaksātāko komandu sporta veidu pārstāvi, bet 14 miljonus nedabūja. Tomēr, lai vai kā, bet pie 400 miljoniem viens spēlētājs tika, un bišķīt pat vairāk. Tad bija Mike Trout. Viņu, protams, sauc par visu laiku labāko beisbolistu jau pašlaik. MVP bija balvas, individuāli nenormālākie sasniegumi, un arī kopumā tas sniegums uz laukuma arī parādīja to, ka nu, viņš ir tās naudas vērts. 425 miljoni, nemaldos tā uzreiz no galas nepateikšu, bet katrā gadījumā viņš kļuva gan par apmaksātāko komandu sporta veidu pārstāju, gan par pirmo 400 miljoniem, gan vienkārši par apmaksātāko sportistu pasaulē, beisbolistu. Tā kā atgrieza beisbolam, atgrieza beisbolam to, kā saka, līderu godu, jo iepriekš jau tos vairākus gadus tas tā nebija, bija citi sporta veidi, kur bija apmaksātākie, bet nu atkal beisbols pirmajā vietā. Nu lūk, protams, bija arī citi līgumi un arī interesantas summas. Jāsaka, kopumā tāda interesants arī fakts, ka šajā starpsezonā komandas, MLB komandas līgumos iztērēja vairāk kā 2 miljardus ASV dolāru. Nu, kas ir 2 miljardi tā, nu, lai mēs varētu salīdzināt. Latvijas gada budžets, izdevumi Latvijas gada budžetā, ir nepilni 10 miljardi eiro. Nu, attiecīgi var salīdzināt. Gluži varbūt piektā daļa tā nav, bet ja 30 tās komandas iztērē gandrīz piekto daļu Latvijas budžeta, nu jā, kā saka, nauda viņiem ir noteikti. Nu lūk, tādēt nākošais jautājums, kas daudz interesē, sezonas sākums, par ko var runāt? Prognozes! Protams, ko mēs varam prognozēt? Prognozēt, pašlaik, ka mēs varam apilnīgi jebko. Jo sezonas sākumā mēs varam arī noprognozēt, ka Pittsburgā būs pirmajā vietā, vai kaut kā Miami, vai tā tālāk. Vai tā būs, nu, jāsaka, godīgi nezvai, jo favorīti ir citi. Pašlaik, ja es nemaldos, totalizatoru bookmakeri, kā saka, totalizatoru kantori bookmakeri, vislielāko iespējamību uzvarēt pasaules sērijā pareks New Yorkas Yankees. Tad tur pārējās komandas New Yorkas Yankees laikam pat ir 1-5, tā iespējamība 20% ļoti augsta lokona. Nu jā, no otras puses, protams, jāsaprot, ka beisbols ir unikāls sporta veids. Regulārā sezonā ilgs 162 spēles. Faktiski tā ir 10 reizes ilgāka nekā amerikāņu futbolā un 2 reizes ilgāka nekā NHL un NBA. Šādā laikā var notikt ade jebkas, pilnīgi jebkas, absolūti jebkas. Visas komandas piedzīvo savus kāpumus un absolūti visas komandas piedzīvo arī kritumus. Pat visām labākajām vienībām ir kaut kāds laiks, kad viņiem nu vienkārši spēle neiet. Objektīvi iemesli, tas ir varbūt kaut kāds savainojumi, varbūt vienkārši formas kritums, jo nu, nosacīt no aprīļa līdz septembra beigām vienā formā un kā saka, ar vienādu spēku nevar spēlēt, protams. Pie tam katru vakaru spēlēt, jo un dažus vakarus pat jāspēlē divi mači pēc kārtas. Nu, tas ir attiecīgi beisbola tāda īpatnība, ka ja spēle tiek pārcelta vienā vakarā, var aizvadīt pat divas spēles. Un tā tālāk. Protams, tie kritumi ir. Labākās komandas ir tās, kurām izdodas šos kritumus, kā saka, minimizēt vai arī to vidējo līmeni noturēt, nu plus mīnus. Kura tā būs? Pagājušajā gadā tas labi sanāca Bostonai.
Tā vispār bija iespējams viena no pēdējo laiku labākajām komandām. Nu, varbūt šogad arī kādā izdosies. Jā, atkal jāpiemin Los Angeles. Varbūt viņi beidzot pēc divām sezonām ar fināliem arī beidzot tiks pie čempionu titulu. Houstonas Astros. Nekur viņi nav pazuduši. Un arī pārējās Bostonā tāpat, protams, ka čempionus nevar norakstīt. Un arī, kā saka, Čikāgas Cubs. Arī tie paši St. Louis Cardinals, lai arī varbūt tas tā bija šī tā tendenciāli un uzdodu vēlamo par esošo, bet arī daudzās prognozes arī viņus min kā komandu, kas teorētiski varētu iesaistīties cīņā. Lūk, tāpēc, nu, prognozēt var un tas ir, kā saka, interesanti kā saka, ļoti, ļoti daudziem tas arī ir galvenais, drīzāk prognoze ir svarīgāk nekā pati spēle, bet, nu, beisbols ir ļoti, ļoti komplicēts sporta veids. Ir, ja vēl, teiksim, kaut kādā NHL mēs labi zinām, ka, teiksim, pēdējā kaut kā laikā, plus mīnus, tāpat ir Nashville, tāpat ir Tampa Bay, tās ir stipras komandas. Un, nu, vairāk vai mazāk viņiem tur, ja nenotiks kaut kāds ļoti trauma epidēmijas, vēl kaut kas, viņi arī būs izslēgšanas spēles un par kaut ko cīnīsies. Beisbolā tā nav, un tas arī sporta veida, kā saka, skaistais moments, kā saka, viss labākais. Nu, lūk, individuāli, protams, nu, arī daudz ko var prognozēt, bet 162 spēles, home run čempioni, visi Cy Young balvas ieguvēja, tas labākajiem metējiem MVP un visas tie Silver Slugger vai Golden Glove, nu, tas attiecīgi arī tas ļoti nepateicīgs laiks pašlaik un vispār beisbols nepateicīgs prognozēm sporta veids, tāda veida prognozēm īstermiņā, nu jā, tur jau var skatīties tendences un kaut kādas informācijas par komandām un tā tālāk. Labi. Jā, man jāprognozē, kas būs čempioni. Nu, teiksim, tā ātrā prognoze bez kaut kādām lielas analīzes. Es tomēr gribētu domāt, kā būs Ņujorka, Jenkijs. Kāpēc? Nu, attiecīgi, komanda viņiem ir salasīsies laba. Jau pagājuši gads viņam bija laba un traumas, protams, to bišķīt viņu sezonu pačkrēja. Cerams, ka kaut kādā laikā tas arī nenotiks šai sezonā, ka nebūs tā kaut kāds galīgi izgāzes periods. Viņiem sanāks iekļūt izslēgšanas spēles, nu un attiecīgi pēc tam, jo tur jau izslēgšanas spēles ir neprognozējums, jebkurā sporta veidā. Kādā formā komanda nonāk līdz šīm spēlēm un tā tālāk. Labi, tādēļ. Pašās beigās. Tā. Trīs iemesli. Kāpēc būtu jāskatās MLB? Parastam, kā saka, sporta entuziastam no Latvijas. Pirmkārt, tā ir nauda Mike Trout. Beisbols ir ļoti naudīgs sporta veids, un, teiksim, tā ir interesanti paskatīties, no kā viņi to naudu ģenerē un kur viņi to naudu iegulda. Mike Trout pasaulē bagātākais sportists, sanāk pasaulē lielāko līgumu, pareizāk sakot, varbūt ne pats bagātākais, bet pasaulē lielāko sporta līgumu. Protams, jāskatās, kas viņš tāds vispār ir. Un arī visiem pārējiem to pašu Bryce'u Harperu, Manny'u Machado, beigu Giancarlo Stanton tieši tāpat, jo arī viņiem tie 300 pārī miljoni, tas vēl aizvien ir ļoti, ļoti iespaidīgi. Nu, lūk. Otrs aspekts. Kad notiek beisbola sezonā? Viņa sākas aprīlī, beidzas oktobrī ar visiem World Series un visiem pārējiem, tādēļ vasarā notiek regulārā sezona pārsvarā. Kāds mums ir vasarā sporta veidu kalendārs, ko mēs varam skatīties? Nu, diezgan šķidrs. Hokejs nenotiek, basketbols nenotiek, MLB un NHL, amerikāņu futbols nenotiek, nopietnās spēles kaut kādās čempionu līgās nenotiek, varbūt tikai atlases mači kaut kādu un tāda veida kaut kādi kvalifikācijas turnīri. Nu, katrā gadījumā ir tas kalendārs, sporta kalendārs ir daudz šķidrāks nekā ziemā. Tāpēc ir iemesls, jo tās spēles nenotiek gluži naktī, viņas notiek arī kaut kur 7:00 vakarā ieslēgt. Protams, tas nav tas stāsts, ka mēs apsēžamies, tā kā hokeju paņemam tur kaut kādu zaidamot dzerumos un gaidam, kas tad nu tik būs. Ja jūs tā mēģināsiet skatīties beisbolu, nebūs, jums nepatiks un īstenībā arī man ir brīžiem diezgan grūti noskatīties, teiksim, visu spēli, vat apsēsties un noskatīties. Nē. Fonā kaut ko darām, paskatāmies nedaudz uz ekrānu, paskatāmies savus kaut kādus darbus.
Ideāli. Beigu beigās amerikāņu klasika ir par to arī vēl tāds bišķīt mazliet ir izbrīns varbūt daudziem. Beisbola spēles komentē radio. Tas arī parāda tā, ka mēs kaut ko darām, fonā tas skan, ir kaut kāds home runs vai gūts punkts vai vēl kaut kas. Nu jā, tad tur ir bišķīt aktīvāk, tā kā saka, komentēšana, runāšana skaļāka. Pārējos gadījumos vienkārši, nu teiksim tā, fonam interesanta informācija par no tā tā. Tieši tā tas ir jāuztar. Cepjam kaut kā uz barbekju, šašlikus vai vēl kaut ko, fonā ieslēdzam, kāpēc ne? Kā saka, apvienojam patīkamo, varbūt ar kaut kā, netieksim, ka liederīgo, bet ar nemazāk patīkamo. Olimpiāde. Olimpiskajās spēles beisbols būs, tāpēc, nu, varbūt iepazīties jau ātrāk ar šo sporta veidu. Ar labākiem spēlētājiem, ar labāko līgu un tā tālāk. Kāpēc ne? Un beigu beigās, tas tāds ceturtais punkts, kas, es teicu, top 3, bet arī ceturtais. Lai mēs, teiksim tā, paplašinātu savu sporta fanu redzesloku. Beisbols, kā jau teicu, tas nav tipis sporta veids, mazliet arī tāds nezināms varbūt Latvijai, tāpēc ļoti, manuprāt, būtu interesanti paskatīties to, kas ir beisbols, iepazīties ar šo sporta veidu, nu, teiksim tā, uzlabot sporta IQ, erudīciju, nezinu, sauksim to, kā gribam, kas Latvijā daudziem nepatiks tā mana atziņa, bet īstenībā klibo futbols, hokejs, basketbols mums ir, volejbols, varbūt kaut kā sporta veidī, kas tajā konkrētajā brīdī ir populāri, piemēram, pašlaik tenis vai iepriekš bija pludmales volejbols un tā tālāk. Viņi aiziet, teiksim, tādā mainstreamā un viss pārējais ir tā, ka nu priekš kā mums, tas priekš kā, fuj, nē. Es nesaku, ka jā, man nav ilūzija, ka tagad beisbols būs mums pirmais sporta veids un tā tālāk, bet no priekš tevis interesanti paskatīties, uzlabot kaut kādas zināšanas, jo beisbols ir pietiekoši interesants sporta veids un kāpēc ne? Varbūt, ka zin pēc tam arī pieslēgsieties amerikāņu futbolam, kriketam vai austrāliešu futbolam, arī netieši vākākie sporta veidi. Tā īsumā tas bija viss, ko es gribēju pateikt, tāds neliels ieskicējam MLB sezonas sākumu. Kāpēc tas ir jāskatās? Varbūt arī nav jāskatās. Ja nē, tad, kā saka, arī paspiedīsim roku un pieņemsim jūs izvēli. Nulūk un tādāt, jā, šodien sākas. Sezona jau ap 7 un minūtēm, nepatiekšu precīzi cikot, bet pēc 7 jau sākas pirmās spēles. Ja nenoskatīsies tieši šodien nevienu maču, sezona vēl ir gara, paspēsiet. Pagaidām tas arī viss. Nebūs teksta par to, ka liekat laikus un komentēt un vēl kaut gan varat likt laikus un arī komentēt, jo, kā es te teicu, testa režīmā, tad mēs arī skatīsimies, kas tad arī no tā visa sanāks. Iespējams parunāšu arī par hokeju visdrīzāk, iespējams par kaut kādiem citiem sporta veidiem. Tomēr, ja patika laiks, kā saka, būtu ļoti, ļoti labi, tas man iepriecinātu, dislikes arī liktu izdarīt secinājums, nu kaut kā tā. Paldies par uzmanību, visu labu!